Latvijā mācību stundas bez mobilā telefona. Vairākās skolos skolotājiem un skolēniem ir vienošanās stundu laikā un pat starpbrīdī iztikt bez mobilā telefona. To, ka tas novērš uzmanību, kā arī tajos kopīgi veroties bīstami triki tiek atdarināti neapzinoties sekas, šīs nedēļas raidījumā analizēja aizliegtais paņēmiens kolēģi. Kā pedagogiem izdevies bērnus un jauniešus atraut no teju neizsmeļamā interneta vērošanas? Stāsta Vita Anstrete. Mobilo telefonu lietošana negatīvi ietekmē skolēnu spējas koncentrēties darbam mācību klasē. Skolēni nav spējīgi iedziļināties grūtākos uzdevumos un skolotāji esot pat spiesti mazliet spēlēt teātri, lai noturētu uzmanību, un tas nav viss. Jauniešu vidū populārā vietne TikTok ir pilna ar dažādiem izaicinājumu video, kas esot ļoti populāri tieši sākuma skolas posmā. Šie te akrobātikas elementu atdarinājumi, ritentiņi dažādi, kur skolēni veicot šos te atdarinājumus un filmējot arī nepaliek bez sekām. Šīs te salaustās rokas, salaustie atslēgas kaula. Pavisam nesen bija viens Valentīna dienas izaicinājums noskūt matus un uzpūst ar krāsu sev sirsniņas. Tas ļoti aktuāli aizgāja Ādažu vidusskolā. Esot arī nofilmēts, kā jaunieši demolē klases telpas, kā atskrūvē tualetes podu un nopludina skolu. Filmē arī pedagogus ar dažādiem filtriem skolotājiem piezīmējot ausis un astes. Tāpēc skolā ieviesa šādu risinājumu stundu laikā. Telefonus līdzi neņemt, ielikt kastītē. Jaunieši ir atkoduši šo te mūsu metodu un izmanto divus telefonus. Un viens telefons, kas ir vecais telefons, tiek nolikts kastītē, un otrs telefons, kas viņam ir, netiek nolikts. Tāpēc pašlaik izskata iespēju atteikties no telefoniem skolā pavisam. Mēs ļoti diskutējam par to, vai aizliegt telefonu lietošanu skolā kā tādā. Un mēs saprotam, mēs nevaram šiem, šajā korpusā 1000 bērniem, tajā korpusā 1000 bērniem, ko mēs viņiem citu dosim vietā tajā starpbrīdī. Esam Laurenču sākumskolās Siguldas novadā un pašlaik skolēniem ir starpbrīdis. Mēs varam redzēt, ka daļa spēlē galda tenisu, vēl kādu skolēni ir izgājuši ārā ielpot svaigu gaisu. Šeit atteikšanos no telefoniem mācību laikā ieviesa pirms vairākiem gadiem. Ik rītu tas notiek šādi, skolēni telefonus ievietotiem paredzētā skapī, ko ar atslēgu aizslēdz skolotājs. Piektās klases audziekņi šo uztver kā normālu procesu. Manuprāt, ir vieglāk mācīties bez telefona, jo, piemēram, ja ir viņš uz galda, protams, gribas pastīties, un tad novēršas no stundas gaitas, un tad ir tā kā grūtāk pēc tam saprast, kas notiek. Tāpēc, manuprāt, ir salīdzinoši forši, kad ir tāds skapīts. Mēs bieži ejam ārā spēlēt volejbolu vai tautas bumbu. Mums ir pingponga galds, futbola, galda futbola galds un arī novusa galds. Ja mums vajag kaut kas, mēs vēl pie dežurantējam vai arī mēs, ja skola tā atļā, mēs varam piezvanīt. Un, jā. Un ja mums nav telefona, mēs vairāk arī kaut ko izdomājam, ko darīt, kaut kādas tuk-tuk paslēpes spēlē vai kaut ko tādu. Ja telefons vajadzīgs kāda mācību uzdevuma izpildē vai saziņē ar vecākiem, to drīkst izmantot. Klases audzinātāji un latviešu valodas un literatūras skolotāji saka, šāds modelis nāk par labu gan mācību stundām, gan starpbrīžiem. Piemēram, man šad un tad bērni kaut ko starpbrīdī uztaisa un atnes un uzdāvina. Tas arī parāda to, ka viņiem ir īstenībā ļoti daudz ideju, viņi ir radoši. Tas ir tikai viens no piemēriem, viņi gan sadarboties kopā, var gan atsevišķi kaut ko, un tad skolotājs iepriecināt, viens otru iepriecināt. Bijušais skolas direktors, kurš ideju par telefonu ieslēgšanu skapī aizguvis no kādas skolas ārvalstīs, saka, viens sākotnēji bijuši kādi protesti vai sūdzības. Nu, mēs nevaram tikai noņemt un vietā neko nedot. Līdz ar to mēs arī daudz paralēli tam strādājam. Jā, viņiem nebūs telefoni, bet ko tad viņi darīs? Mēs varam gribēt un cerēt, ka viņi pļāpās un spēlēsies, bet mums ir jādod instrumenti un lietas. Skolā iegādātas spēles un iekārtota teritorija pie tās, lai bērniem būtu kā izklaidēties. Vita Anstrete, Egars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.